Šis ir pieci. Ir 1:31 minūte un ir laiks piecerada Latvijā, kā jau mēs ar Tomu un Aleksu tev solījām. Šodien pie mums ciemos ir Katus, un Katus ir divas māsas, Evija Kalva un Ingrida Deiko, kuras rada dažādas apģērbus. Iepriekšējo reizi mēs tikāmies pirms 5 mēnešiem. Tas bija sen. Labdien! Labdien! Labdien, labrīt, labdien! Tas tieši nav bija pēc sen. Jā. Tas ir tuvāk mikrofonu mums lietu vajadzētu. Tā skaistāk būtu. Varam sasviesties visi tuvāk. Zinu to, ka kopš mēs tikāmies, jums ir jau trīs kolekcijas bijušas. Sanāk, jā, tad, kad mēs tikāmies, tas bija karstajā vasarā, ka mums bija festivāla kolekcija, un tagad mums jau ir nākusi klajā gan rudens kolekcija, gan arī īpašā Ziemassvētku kolekcija, kur ir dažādi Ziemassvētku džemperi un tā iekrekli. Jūs tik ātri darbojaties vai nav nogurums? Kā rodās tās idejas? Kā jūs... Mēs mēģinām turēt līdz idejām. Idejas iet priekšu, un rokas mēģina darboties līdzi. Tā kā, nu, pagaidām tiekam galā, bet, nu, Ziemassvētki izskatās būs diezgan sparīgi. Vai jau nav sparīgi, jo jūs jau pati izsludinājāt to, ka var iegādāties Ziemassvētku kolekciju, vai jau ir sācies bums? Bums ir sācies. Mēs, godīgi sakot, mēs nebijām gaidījuši, ka novembra beigās jau cilvēki jau pirks dāvanu Ziemassvētkiem. Acīm redzot, mēs ar savu kolekciju, ar savu fotos esam uzbūruši to Ziemassvētku stāstu, un cilvēki jau grib laicīgi. Acīm redzot, cilvēki arī beidzot ir sapratuši to, ka jāiegadājās ir pirms tam, nevar pēdējās dienās skraidīt. Darbnīca ir pilna vai darbnīcā vēl ir miers? Darbnīca ir pilna, darbnīca strādā jau virs stundas, tā kā mēs bijām gatavojušies, ka decembris būs diezgan saspringts. Cik liela ir jūsu darbnīca? Darbnīca? Daudz cilvēku? Mēs kopā esam 4 cilvēki, darbnīca ir maza, ir īstrūķa darbnīca, miniatūra. Jā, bet nu viņi ir pārpildīti ar briežiem, mežiem. Šī mašīna. Šajā mašīnas arī tur ir un noteikti ir arī daudz audumu un visa cita. Kādēļ tieši šie brieži, kādēļ eži? Nu, tas ir klases Ziemassvētku stāsts, vismaz mūsu interpretācijā. Mēs savu Ziemassvētku bez ežiem un briežiem nevaram iedomāties. Un tāpēc mums patiesībā ezis un briedis bija jau arī iepriekšējās Ziemassvētku kolekcijās, un viņš kaut kā tie ir tie divi zvēri, man liekas, kas vienmēr paliks mūsu Ziemassvētku kolekcijās. Un šogad mums nāca klāt vēl daži jauni zvēri, un arī tā kā mēs pamainījām divām aplikācijām savus formātus, un kas ir, par to var Inga vairāk pastāstīt, ka tās aplikācijas ir lielākas nekā... Nē, ar to mēs gribam pierādīt, ka nekad nebeigsies zvēri. Mēs, pirms tā mums ir bijis skola, šobrīd skola ir piedzimis bērniņš, viņa ir divatā. Ir bijis briedis, bet tagad vēl ir bembijs, tā kā tur ir ko interpretēt. Bembijs. Jā. Ir bembiji. Un kā jūs pašas raksturot šo kolekciju? Tas ir kaut kas ļoti, ļoti... Ģimenisks. Jā, to varēja secināt pēc bildēm, kur arī piedalījies tu pati, Inga. Jā, es piedalījies ar savu ģimeni, un mēs gribējām nest to Ziemassvētku stāstu tādā formātā, kad... Šie ir tie svētki, kas ir jāpamata ģimenes lokā, kas ir piepildīti ar mīļumu, siltumu, un tie mūsu džemperi to sajūta tikai paspilgtina. Kā ir iejusties modeles lomā, jo parasti redzam tur meitenes, kas ir modeles, kas ir ļoti daudz, kur strādā, un tad pēkšņi tur nonāca arī kā seja tieši šai Ziemassvētku kolekcijai? Būšu atklāta, tas nebija viegli, jo galva darbojās uz abām. Pusēm. Darbojās uz to, kā es to esmu iedomājusies, un tajā pašā laikā jāsako līdz savam bērnam, ko viņš dara. Jā, es tieši vēl teiktu to, ka bērnam droši vien viss tāds saspringtākais šis process bija. Nu jā, bet bija jautri, un es domāju, fotogrāfi Liena Petersona bija vienkārši uzdevuma augstumos. Jā, viņa ķēra īstos mirkļus, tā kā, un mēs visi esam ļoti, ļoti apmierināti ar galu rezultātu. Man prieks to dzirdēt, un arī mēs visi varam doties uz Katus mājaslapu un aplūkot šo kolekciju, taču tagad noplausīsimies Jorspējas un Zelts, un tad uzzināsim arī to, kā kāds, kurš vēl nav sarūpējis Ziemassvētku dāvanu savu tuvajiem, var arī piekļūt Katus kolekcijai, neatkarīgi no tā, vai viņš ir zīmols. Tu teici zīmols. Zīmols. Un ja vēlēs par to uzzināt vairāk, tad droši doties ar katus.lv, vai arī meklē piecelv YouTube kontā interviju ar meitenēm, jo jau vasaras sākumā, ja nemaldos, tas bija vasaras sākums, viņas izstāstīja pilnīgi visu, kā tas ir radies, un tāļot šodien mēs sēžam šeit, jo tā rašanās turpinās un ir radusies Ziemassvētku kolekcija ar ežiem, briežiem, bembijiem un mazām kāliņām un maziem kālu bērniņiem. Gribu jautāt vēl pirms pievēršamies tam, kā iegūt šīs lietas vai īpašumā cilvēkiem, kuri klausās,
krāsas ir tādas ļoti neitrālas, bet es neteiktu arī, ka ir tāds tipiskais Ziemassvētku, tur bumi ir arī tādas zemes krāsas. Jā, tas ir tā kā apzināti. Mēs vēlējāmies krāsas džemperiem un tēkrakliem izvēlēties tādas varbūt neitrālas un piezemētas, lai tā aplikācija tā kā būtu tas centrs, uz ko viss ir tā kā vērsts un kas piesaista to uzmanību un lai atvēlētu tā kā aplikācijai vairāk iespējas izcelties. Bet mūsuprāt, tas arī ir... Šīs, mūsuprāt, ir pirmkārt gan Ziemassvētku, gan vispār latviešu top krāsas, tāpēc nevarējām nošaukt greizi. Atceros, ka toreiz mēs arī smējāmies par to, ka puiši it kā kautrējās no spilgtajām krāsām, vai tā joprojām ir? Nu, puišiem šobrīd sarkanā krāsa, ja to var uzskatīt, viņi ir spilgt, jā, ir top krāsa. Sarkanā krāsa ir cool. Jā, tā kā kaut kas mainījies. Uz Ziemu vīrieši atvarās, viņi grib. Viņi grib būt pamanāmāki. Novalk jākas un wow, viss notiek. Vai arī grib pieskaņoties caprītēm, varbūt arī tāda ir situācija. Vai arī katrā vīrieti mīt nedaudz no Ziemassvētku vecītes. Jā, un tas Ziemassvētku vecītes parādās decembrī. Jā. Parādās uz decembri. Kā jau arī teicu, pirms dziesmas vēlos noskaidrot, ja es vēlos iegādāties no jums kaut ko, tad kur man ir jāiet? Ja tu esi Rīgā, tad droši nāc uz Dzirnavu ielu 1, 14. Iepriekš atrakstot mums e-pastu. Pabrīdinot, ka būs ciemiņi. Vai arī apmeklē mūsu mājaslapi Katas.lv un visu kolekciju ir, jau ir iekšā. Un ja es dzīvoju ārpus Rīgas, tad man ir jāpasūta? Caur internetu, jā. Mēs izmantojam gan pasta pakalpojumus, gan citu veidu sūtīšanas pakalpojumus. Tā kā viss līdz Ziemassvētkiem, tie pasūtījumi, kas tiks veikti nedēļa pirms Ziemassvētkiem, noteikti nonāks. Tad var ņemt vērā to, ka nu, nebūs tā, ka tu pasūti un nesagaidi, ka jums tomēr ir jau izrēķināts, cik daudz jūs strādāsiet un kā tas viss notiks. Šobrīd diezgan mēs rēķinam līdzi un cekojam, tad, ka būs tā, ka līdz Ziemassvētkiem vairs nevaram paspēt, mēs noteikti dosim ziņu. Bet pagaidām nevienu, bez dāvanām neesam ieplānojuši. Ļoti labi. Kā būtu ar jums, puiši, ko jūs izvēlētos? Kolas, BMW, brieži? Es gribēju jautāt, vai jums ir ideja ražot Ziemassvētku cepures stilizētas? Nu, ja ir pieprasījums. Tagad ir ideja. Tagad ir sitiena ideja Ziemassvētku cepures nav. Mums ir bijuši pagājuši gadu Ziemassvētku cepures adītas ar apkārtēm. Bet, ja nu kas, mēs pieņemam arī tādu speciālu. Pēc pasūtījumu. Jā, mēs esam taisījuši telefonu maciņu, kas ir bijis, un liekas, ka vēl kaut ko tādu, kas nav mūsu klāstā, ko mēs esam izstrādājuši speciāli tam cilvēkam, kas tā kā ļoti, ļoti, kā, ļoti, ļoti vēlies tādu cepuru, tur nāk cilvēks. Un atgādinām, ka jānāk ciemos uz Dzirnavu ielu. Viens. Jūs esat pārvākušies. Mēs esam pārvākušies, jā, mēs esam ļoti mīlīgās mazās telpās, tā kā visu laipni gaidīt ciemos. Ļoti labi, noteikti arī dosimies ciemos. Svinēsim Ziemassvēkus, dāvināsim visiem briežus, bēmbijus, kolas, ežus. Ežus, galvenais ir ežus. Taču teikšu jums paldies par to, ka atnācāt. Paldies. Pastāstījāt par Ziemassvēku gaidīšanu un tad līdz nākamajai reizei. Domāju, ka vēl, es jums dodu vēl 5 mēnešus un uzstādīt Latviju augstāk 4 kolekcijas. 4 kolekcijas. Paldies jums. Un... Tu klausies 5 LV.